Šodien vēl šķidrāks kā vakar. Einars aiziet tālāk, mēs ar Jāni ejam uz Vision. Quality control. Yes, measurement. Inspection. Yes, thank you. Amazing. Te ir četras kameras iekšā, un tad izslēdz zēnu no 3D skanējumiem. Depending on the project or quantity or whatever. Yeah. Tipa viņi var custom ražot objektīvus. That's kind of the assembly. D-model. Can be used as reference. So here, when we align this here with the physical, with the real world model, we can get like an alignment. I'm hoping that this is now. Because we don't do any training or learning, so we have in the very beginning we have to do like a kind of semi-automatic alignment step, but then we can. Sensor. Are you producing like sensor, not the lenses, not stuff like that, but the sensor, image sensors which are in there? So this is also a 360 camera. I don't think there's anything like it on the market. So manufacturer doesn't change. Instead of shipping the lens to the camera manufacturer, you ship a guaranteed lens model. So what do you guys do? We are making 360 cameras for real estate agents. The thing is that there is included a LiDAR system which takes measurements of every wall, ceiling, floor. Viņa so produkts ir FPJ sistēmas, tā kā real-time multi-camera solutions. Jānis tik atcerējās vārdu – epilepsija. Nu, tāpēc viņš pateica, un es sapratu, ka tas ir tas, ko es meklēju pirmīgi. Jā, es to triku parādīšu. Skaties tur. Hello. Kad spogulīšu. Labi, mēs spogulīšu pārklājumu lēcām. Tas ir pārī ND filter. Nu, paņemam katalogu. Paņemam. Kā katalogu? Yeah. Pretty great. Great. Yeah, it's a high FPS and everything, and yes, you have the bandwidth there, but you don't have the videos of a videos. Šitā te blurī pleķi mēs esam. Long way infrared kamera. Šis ir šeit ļoti populāri. Šis ir mūs jau slaidāra lēts. No plasmas, jā. Nē, kas tam ražo, protams? Tagad dari. Tāds bumbiņas fiber optikā izmanto.
night maybe €5 one piece. Yeah. 500 euros, sorry. Yeah, 500 euros. Tur iekšā ir endoskopa, lēca. Mēziņu. This one is actually laser carving. Yeah, laser engraving. And then also tas ir stikls. Size holes. Yeah, this is really hard. For this one is just for fixing. For fixing. Yeah. But the position must be very exact. Litografi, no varbūt. You can continue. So basically we are a foundry, meaning that we don't have our own products. We have the processes. If you have a certain request for something or that Šitie varētu uztaisīt ekrāniņu tēmēšanas RX lēcē. Ok. Vai precīzi lēcē redzēt kursu. And here? Trikus rādu. Mums vajag viedokli. Tas ir lensation vai lens station? Kur arī piezo steidžu? Šitie izskatās lētāki. Nepiedod, ir kur autofokus. Mums bija šādāks, bet... Nu, no cits fiems. Jānis kādu dienu atvadīšot mums uz darbu šito paspēlēties. Jā. A very, very long time. And then when you push the gas, it blows out. So it needs fuel. Nu, pamēģini piestāties priekšā. Tur vairs neskatīt? Nē. Esam vēl hier, but you don't have enough light. Jā, it's just a white blob. Jā. Tas, ko mēs redzējām, bija tur uz griestiem. Šitais tā. Okay. That's the principle of a telecentric lens. Okay. And there you also have a telecentric backlight, which is just an LED also with a lens, and it makes straight light. Okay. And you have precise edges. Interesanti lietiņa, telecentriskā lēca. Precīzi mērījumu darīšanai. We measure connectors, for instance, the pins of connectors, for instance. Then you need those kind of... Šitais nice. Un viņam pat lāzerītis ir uz plec. Nu, viņš šaustelīt. Šitais, viņa spēja noteikt foreign object presence. Bet manu pirkstu gan nemāk atpazīt. Jānis ripina tur un bildīti te. And we have a winner! Podziņa. Tikur ģirkstāl. Ļoti spēcīgi prožektori. Jā, mūs manā kaunikā. Mēs esmu kādā ziermadarījuši. Ja nu zinu, tu neizdien. Es zinu, Jāni. Jā, mums jāspēlēt. Jāņu, kuls par mani rūpējās. Reku caur ūdenim, jā. Tagad mums ir arī ārtu ditu. Jā. Ir. Ir skaņas. Jā. Izdari kaut ko. Nu, nezinu, roku pamāju. Nē, laikam neredz. Kā punktu mākvans no kameras. A company which is building a low-cost kind of sensors. One of them is the 3D cameras. And we are combining like mini cameras. Pēc smuku lāzerīšu. Ekstinā, jā? Chicken wings, chicken wings. Arī liktografija.
Hello. Windows 6 inch. Motoring. Ir piemērs. Šitās izpēdzienas, bet no viņam arī zobrat pamatīgi. What do we have here? Viskas pa mums. Bet jā, labs. Nu, Latīnijas, Germanija, Germanija. Fresno lenses. What's that? Nu, nā, tu tādu. Nē. Jānis triku rādīs. Nu, kāda cipariņa parādīja? Atradām mēnāru. O, oh, pirmīgi bija labāks. O. Oh. Normāli prožektoriņi. But for us the lens is with a fixed aperture and a fixed... Dabajām bonus. Tikai priekšā. Pakstin seju. Paei tuvāk. Tikos izmēram no nozīmē. Šito pat pagriezt. Nu, ā, var pagriezt. Jo, cik. Pirmajā dienā šitos neredzēju. Jānis jau salauz kaut ko. Nopirk. Jānis kaut ko jau nopirk. Pienācām pie loktēta. Viņiem ir tā, ka ir garā švirce. Nu, mēs ar den. Visas baterijas ir beigušās. Vai ne, Jāni? Ja kas, nākošu gadu 7. 9. oktobrī. Skatāties uz stumbru koka. Cik smūki. Brauks mūkšo. Kāds kā sīkšķis. Mēs sataisījām rindu. Kā vēža galdā. Šobrīd ir 147. Stāvā. Abi divi līdzi. Tur saulītes pīt. Un te ir vairāk. Te noteikti nav kafene. Spikāt no mums. Tu?
Good. Yeah, yeah, burtiski gone with the wind. Šreiz nebūs man suvenīrs. Vēl viens turns. Nekur Lacei ķērās. Pīci! Tev var arī izdrukāt. Interesanti, kā tas tramvajs izskatās. Maķīša logo vēl neredz. Maķītiem savstējās. Kur maķītis? Tur braucam. Das Nudelding. Jā. Mēs sēdēsim Magic Table. Var kaut ko vinēt? Vai man tas cumēš 5 sončot? About the same heroes bildi. Sony, dažādas nodalīšu. Šitais manējais, kur normāla klaviatūra, bet te blakus. Kāds jaunais sastais Z flips. Skatās, nē, es. Moču nemaz nejūt, diezgan taisnas. Dzirgu kolekciju. Pili. Kas tad tas? Kur, var vinēt mašīnu? Mēs tikai uz mašīnu. Kad šmuka škordeša škodeņa. Einārs vinēja jackpot. So sieht er aus, ein glücklicher Gewinner. You are a winner. Woo! Warte, we make a picture. Was hier lacht? Schön den Bart. Das ist eine Schüttel. Man, das ist ja noch. Ich komme Pastāst Jānim, kas šitais ir, ja? Un parādi viņam lūdzu kādreiz. Viņš nezināja. Gunders ļoti labi zināja. Einārs balva dienas izcēla un balīte aizslēdza. Mēs 10 minūtes teica pastaigāt un aizstaigājām. Mums būs jāņem bagāžu lielā, jo tā ir Eināra balva.
daudz. Oi, es aizmirsu, ka man ir jāfilmē horizontā. Bet 320 eiro, baigi. Henāra balva. Vai kāds čemodāns? Nu, mūsu lucky boy. Šokar. Jānis gribēja kaut ko pateikt. Es gribēju teikt, jā, es ir plogu žadīt. Nu, ja šitā te veicās, tad, nu... Jā. Nevar apstāties, vai ne? Līdz uzvarē. Uzreiz. Mūsu pie reizes vēl unboxings notiks. Šis tiešām ir ļoti glauns izskatās. Tur ir tiešām iekšā vēl. Es jau teicu, iekšā vēl. Yes. Nav nekāda trešās, mazā, jā. Vispār pārielē. Tikai ēdienu karte ir kā normāla, bet... Nē, dzēriem. Sorry, dzēriem karte. Bet ēdienu karte ir atkal plāksnīt. Iedriesies iesnīcā. Pieradīs pie aromātu pēc laika. Nofilmē aromātu. Nodot to smaržu. Jā, mēs Nā. Tu jau projām, tā kā, tev jau projām ļoti labi sanāca. Mums pat načo iedala. Pilns. Jā, atšaļiem. Jānis, pirmais es to taisu. Jānis, pirmais. Un tad atēsī. Jā, viņi saka vadībā. Tas tikko notika. Randumā. Jā, viņš citādāk nemāk. Tikai ar to 34 nieku vienu. Jā, jā. Ko ir tur spēc? Čempions atkal. Atkal. Šitais jau bija tuvāk. Kamēr Jānis tur pļāpā, tikmēr Einārs uzvarēja! Šoreiz jau labi tuvāk, bet joprojām es esmu pēdējā vietā. Nu, pagaidām man iet labi, bet nu redzēsim. Kā beigsies? Jā, vai ne? Sūkā, Džek, es arī vienmēr. Jā, tur vispār nekas nav. Nu, aiziet mums piektais raunds. Nu, trešais raunds arī mans. Manuprāt, tas par kaut ko liecina, ka vīriešu tualetē pie pisuāriem ir smēķētāji trauks ar diezgan daudz pelniem uz zemes. Nu, un jā. Nekā spēlē pro. Nu, gandrīz. Bet tas Džeks ir pro.
Nu, izķiroši. Jāni, var mēs? Seši. Seši reizes aizmet garām. Bet beigās tomēr sagāja. Kā čītošana? Nečītoj neko. Alkohols neskaitās čītošanu. Nu, kā guram. Vispār, es kā monētu kolekcionārs un naudas šito nepamanīju. Bariņš dodas mājās. O, man pat soļu skaits sanāca.